Re! Viss ēters ir te! Ja sākumā ziedi tika atstāti pie pils sienas, tad šobrīd vietas tur vairs nav. Ziedi tiek nolikti pie apsardzes izvietotajām barierām, ko atnākušie ļaužu pūļi vēro gluži kā izstādi, lasot līdzjūtības vēstules un priecājoties par bērnu zīmējumiem. Katras dienas beigās ziedi tiek ienesti pils teritorijā, kur izveidots milzīgs ziedu paklājs. Mēs gribējām tikt pie pils, taču netikām, jo nebija, kur atstāt mašīnu. Tad notnācām šeit, taču esam priecīgi būt šeit, nolikt ziedus, novēlējumus, jo ļoti mīlam savu karalieni un esam arī ļoti noskumuši. Ir tāpat kā tad, kad nomira princese Diana. Es toreiz biju pie Kensingtonas pils, tas ir tur, kur viņa dzīvoja kādreiz. Iespējams, ka te ir pat vairāk ziedu nekā princesei Dianai, tikpat jau nu pilnīgi noteikti. Mēs ceram, ka izdosies aizbraukt uz karalienes bērēm. Man šķiet 19. septembris sanāk pirmdienā. Tagad nāksies mainīt vārdus ne tikai himnai no Dievs sargi karalieni uz Dievs sargi karali, bet arī karalienes portretus uz naudas zīmēm un citur. Būs dīvaini, tagad jāsāk pierast pie izmaiņām, pasēs un uz naudas zīmēm. Karaliene mums ir bijusi visu mūsu dzīvi, tagad nu jāpierod, ka mums ir karals. Tas būs pavisam savādāk, būs interesanti. Domāju, ka viņš ir fantastisks. Viņš būs labs karalis, viņam ir 73 gadi, viņš ir pieredzējis, un karaliene gribēja, lai viņš ir karalis. Gribējām atnākt un parādīt cieņu karaliskajai ģimenei. Viņi ir tik daudz izdarījuši mūsu valsts labā. Tas bija mūsu pienākums atnākt šeit. Vārti uz laukuma pils priekšā tiek slēgti 10:00 vakarā, taču ziedus droši var atstāt ārpus vārtiem visu nakti, jo no rīta tie tiks pievienoti ziedu paklājam. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Vindzoras, Lielbritānijā.